Очень хочется вернуться домой. Потому что там папa остался. Ļoti gribētos atgriezties mājās, jo tur tētis palika. Un cerēsim, ka viss būs labi. Anastasija ar 7 un 8 gadus vecajiem dēliem no Hārkivas aizbēga 3. martā. Pirms tam pilsētas centrā, tevaroties draugu mājas pagrabā, pieredzēja uzlidojumus. Ātri sameta 2 mugursomās mantas, lai ar vilcienu bēgtu uz Lvivu, tālāk Poliju un tad pie draudzenes uz Latviju. Ierastais 10 minūšu ceļš no mājām līdz stacijai šķitis kā elle, baidoties, kas uzkritīs uz galvas. Mums gadījās ļoti labi cilvēki, kuri pateica priekšā. Principā, diezgan ātri tikam vilciena, atšķirība no cilvēkiem, kas diennaktim 6 stācijā cenšoties izbraukt. Mums paveicas, mēs atnācam pie jau braucoša vilciena, un mums pavadonī vienkārši atļava ielekt vagonā. 2 dienas pirms mūsu sarunas Anastasija saņēma ziņu, ka bojā gājusi pazīstama sieviete, kura ar vīru Harkivā cilvēkiem palīdzējuši kā brīvprātīgie. Es godīgi sākot nesaprotu, kāpēc civilizēta pasaulē, kā cilvēkiem vajadzētu mācēt veidot konstruktīvu dialogu un sarunāties, kāpēc nevarēja sarunāties politiskā līmenī, kāpēc jācieš mierīgajiem iedzīvotājiem bērniem, tas ir ļoti biedējuši. Viņa pati savulaik dzīvojusi Luhanskā, Donbasas apgabalā, no kurienes uz blakus esošo Harkivu aizbraukusi vēl 2011. Gadā. Luhanskā palika viņas vecāki. Tas, ka notiekošo Ukrainā kāds attaisno ar Donbasa glābšanu, kur 8 gadus it kā no Ukrainas puses tiek izvērsts terorisms, viņai nav saprotams. Tas ir pilnīgākais absurds, jo vēl sākoties visiem notikumiem 2013. 2014. Gada, tas bija, es pat nezinu. Es saprotu, ka tas jau tika gatavots kopš Padomju Savienības sabrukuma, informatīva augsne, lai cilvēkus. Cilvēki Donbass reāli ticēja, ka Krievi atnāks un viņus izglābs. Tikai kad es jautāju, nu kā jūs gribat, lai jūs glābi, man kaut kādas absurdas lietas stāstīja. Man neviens nevarēja atbildēt uz šo jautājumu, tā teica pa televizoru un viss. Tieši versija par 8 gadu ciešanām Donbasā līdz šim bijusi Kremļa propagandas stūrakmens. Arī uzsākot karu 24. februārī, šis aizbildinājums tika izvirzīts priekšplānā. 8 lietu. Бесконечно долгих 8 лет. Kā atbalsis no Kremļa to pašu attaisnojumu Krievijas nežēlībai varēja dzirdēt arī Latvijā. Это Харьков. Par Харьков, mierīgo iedzīvotāju mājas. Lūk, cilvēki dzīvo metro. Ну и что живут в метро? Nu, un kad dzīvo metro? Donbass pagrabos 8 gadus dzīvoja. Tas ir normāli, ka to bombardē? В подвалах это нормально, когда их бомбили. 8 gadu laikā Donbasā tiešām notika militāri konflikti, taču kara darbība līdz ar Krīmas aneksiju tur sākās un turpinājās ar tiešu Krievijas spēku klātbūtni. 2014. Gadā to atspoguļoja arī Latvijas televīzija. Vairākiem mūsu redzētajiem kaujiniekiem bija redzams uzšūs ar paramilitārās organizācijas Krievu pareizticīgo armiju atpazīšanās zīmēm. Bija redzama arī vairāk tūpsnējas izcelsmes cilvēki, kuri, kā pat neslēpa viņa atbalstītāji, ir Čečenijas līdera Ramzana Kadirova cilvēki. Arī Anastasija atceras, ka salīdzinoši mierīgo dzīvi toreiz izjauca tieši Krievijas iejaukšanās. Iegāja Krievijas spēki un pat tā teica, ka tie nav Krievijas spēki, lai gan maniem pazīstamiem draugiem ir video liecība, ka tiešām Krievijas kaujinieki ļoti daudz čečenu bija gan Luhanska, gan Donetska, un viņi iegāja svešas valsts teritorijā. Tieši tāpat, it kā mēs atnācam jūs aizstāvēt no Ukrainas, bet Ukraina tajā brīdī viņa iestājas par savu teritoriju. Pēc ANO datiem šogad laikā abās pusēs bijis ievērojams upuru skaits ap 13 000, te skaitā vairāk nekā 3 000 civili iedzīvotāju. Kremlis apgalvo, ka uzbrucēji un attiecīgi atbildīgie par cilvēku nāvi bijuši Ukraiņi, taču starptautisko novērotāju ECO atskaitēs uzsvērts, ka apšaudes un citas militāras darbības bija no abām pusēm. Didzis Nīmans, kā ECO novērotājs, tur bija 3 reizes – 2014. Gadā, pēc tam no 2017. Gada Doņeckā un pēdējo reizi no pērnā gada decembra Luhanskā. Pēdējā reize, kad fiksējas apšaudes pēdas, bija vien dažas dienas pirms kara, kā reiz uz ceļa, pa kuru pārvietojas civiliedzīvotāji. Tas bija no tās puses, kas ir valdības nekontrolētā teritorija, ja tā precīzi mums pasaka.
Tas ir valdības nekontrolētās teritorijas. Tad mums ir valdības kontrolētā teritorija, nekontrolētā teritorija, kontaktlīnija. No puses, kas atrodas, teiksim, tālāk tajā pusē, kas ir pār kontaktlīnijā, ko nekontrolē Ukrainas valdības spēki. Viņš atzīst, ka tas apliecina, ka Krievijas paustais par vienas puses atbildību neiztur kritiku. Saeimas cilvēktiesību komisijas priekšsēdētāja biedrs Boris Cilēvičs turklāt atgādina, ka 2014. Gadā situācija Ukrainā bija nestabila plašākā mērogā, taču tur, kur Krievija tieši neiejaucās, viss nomierinājās. Faktiski rīkojas tie zaļie cilvēcieņi, kas rīkojas Krīma, viņi pēc tam tieši tika nosūtīti vai paši atbraukuši, kā viņi tagad saka, uz Donbasu un Luhansku. Un tur ar Krievijas ieročiem, ar Krievijas tieši iejaukšanas, viņi tika apbruņoti un tika nosūtīti citi cilvēki, algotņi un visāda veida avantūristi. Un faktiski tas bija, nu, tas startautiska valoda, tā sauc proksi. Tie bija režīmi, ko tieši vadīja Krievijā un kur valdīja krimināli elementi. Cilēviča pārstāvētā partija Saskaņa tolaik gan vilcinājās ar tik tiešu vērtējumu. Partijā diskusijas nesot bijušas vieglas un savā ziņā jau plašākā sabiedrībā, īpaši daļā, kas sevi identificē ar krievu kultūru, tas atkārtojas tagad. Daudzi no viņiem mēģina pretoties, nu, zinīt, kā tās Kibleras Rosas, tās pieņemšanas stādijas. Viņi tagad atrodas pirmajā stādē, viņi noliec to, un viņi izmisīgi meklē kaut kādus argumentus, un tāpēc atkarto tas propagandas štampus un visi pārējo. Bet tā ir tradīģija ļoti daudziem cilvēkiem. Savā ziņa partija tieši izgāja šo posmu arī 14. Gada, bet es jums piekrietu, ka mums vajadzēja darīt vairāk, un mēs varbūt varējām darīt vairāk. Nu, tā ir rūktamācība mums visiem. Toreizējā Krievijas rīcība faktiski sadalīja arī Ukrainas iedzīvotājus. Šos 8 gadus atšķeltajās teritorijās cilvēki bija praktiski izolēti. Kad tas bija vissāpīgākais jautājums viņiem pašiem izjust, jo ģimenes ir sašķeltas tieši šajā ziņā, kad nu, konkrēti šī karadarība, šī kontaktlīnija, tā ļoti formāli sašķelt cilvēkus, teiksim, tad dzīvus pusēm, stāvot pie šīs barjeras, vienkārši tās sajūtas varētu būt kādas, ja, kad nu, mēs un viņi vai viņi un mēs. Ja. Nu, lūk, un vienkārši viņi to izjūta ļoti sāpīgi. Anastasija kopš 2013. Gada Luhanskā bijusi tikai divreiz, jo cilvēki ar pierakstu Ukrainā pašpasludinātajās teritorijās iebraukt nedrīkstēja. Nekāda iemesla dēļ atbraucu janvāri, es gribu aizbraukt uz bērem pie tēva. Un, diemžēl, šo jautājumu varēja atrisināt tikai finansiāli. Atradās pazīstami cilvēki, kuri palīdzēja. Pomagli. To, ka tas bija tikai sākums vēl šausminošākai agresijai no Krievijas puses jau. Plašākā Ukrainas teritorijā neviens negaidīja.